turpinam dzīvot karantīnā. Labākais veids, kā tu vari pavadīt karantīnu, vispār sataisīt žurku. Bagāžnieks jau gandrīz ir salikts, jau salona rūdis paklusojas sametis. Koža roža, kā saka. Šito tu dabūji? Nu jā, pasties, sports! Šo vispār nereaģē. Pagries aizdedzi. Es nedzirdēju. Kas? Es nedzirdēju. Es dzirdēju. Labi. Labi, to saregulēt. Tas nav labi. Mašīna šķirās. Zinu. Pagaid, tūlīt sapratīs, kas... Few moments later. Nu, redz, spiež augstā tagad. Bet vienmērīgi darbojās, tā nu vainas, ne? Kāpēc tu to nogulsnē? Ka tur nav kartupels iekšā iestrūd puskarā. Nu, nopietni. Apdīs, tad... Jā, paņem pagaršā kāds ir. Tī koronas līdzeklis. Nu kā, tagad labāk jūties? Negribās vairs klāt. Bet es silts. Ir augsts. Šitā nāk no dzinēja. Tev tikko radiators končīja. Bet tā jau nav jābūt. Tu taču neesi kaut kā logu šķidrumu ielējis iekšā. Nē. Siekšpus tā. Varbūt šis tā galvas blīvis pust. No! God, please, no! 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 Varat sūtīt donatu man, es varbūt atdošu arī Rūdim kaut ko. Tev tā motoru nekad nebija vaļā taisies, ne? Nu, katreiz jau tā diena vienā. Tā, mēs ar Rūdu uztaisījām galdu. Šitādu te, lai var normāli darboties cilvēcīgi. Kas ir plānās? Stāst tev mēs to. Ir jānoņem spoles sveces, iepūtas kolektors, izpūtas kolektors, eļas sūknis. Viss tas korpus jāizņem radiators, termomufte, jāatvieno vanas. Viss ir jānoņem nost. Jā. Īsumā plānā nomainīt galvas blīvi. Protams, tas ir darīts pirms tam, tāpēc ir 100% zināšanas, kā tas ir jādara. Meloju. Bet, Mums bija uzdevums apskatīties, kā tas jādara mājās, protams, to neviens neizdarīja. Nu, viņš darīja, es patinu vienreiz cauri, divreiz un aizmirstu skatīties. Bija pārāk garlaicīgi. Nu jā, tagad sāks ņems ārā visu kompu, visu. Visoks ārā pārmetīs pāri bortam, lai netraucē. Pāri bortam. Jā, lai netraucē, lai te var brīvi tikt. Visas izpūtas kolektors skrūvas jāspūš ir ar kraunu, jo viņas tur visas ir sarūsējušas līdz šausmām tādām, ka cerams, ka tas viss nāks vispār vaļā. Un tad jau tālāk soli pa solim ies uz priekšu. Tā. Kā ir tā jādzīvo? Jēj. Ja nevar atļauties augu samīšus, un ir šāds rīks, tad ir krīzes dzīve. Jā, labi, sāksim darboties. Mīst. Nu, mēs esam atvēruši gandrīz motoru, bet patiesībā vēl ne. Patiesībā esam tikuši... Esam tūmā. Tikai tik tālu.
Tikai ieplūdus kolektoru noņēmuši. Te bišķiņ pili, bet tas nekas. Kad tu viņus ņem nost? Lai es varētu visu reilu noņemt nost un provotka atsevišķi palikt, es viņu noliktu šeit kaut kur. Savādāk šitais te viss mētāsies pa vidu. Un vai mums to vajag? Nē. Tu zini, ka tās atspērīts ir vienreizējās? Šitās? Jā. Nē, tas ir Nu, BMW. pēc tevis viens ir vienreizējs. Kur vēl viena kastīte? Jau palika bez vēsts? Tur laikam tās skrūvīt vai maisiņos. Tipu tas maisiņš sāksies pirmais? Nē, rakstīsim virsū, kas tas ir uzlīmēs. Es vēl neatceros, kur tu tur samet likšā. Labi, to rakstīsim kā nevajadzīgās skrūvīt. Mums būs 2 kastīšu sistēma. Viena tipa aktuālā, otra tipa, nu tā, kas pirmā gāja. Neatceros, kas tas bija, bet tā, kas pirmā gāja. Ko tu izdarīji? Pī. Tu saproti, ka tu nesaproti, ko tu dari? Vat tā jāmaina veicis. Sākumā tu normāli izjauc visu motorcelpu, tu tur brīvi šitā te tik pēc vecēm klāt. Tas ir BMW. Jaunais vai neviens jaunais Samsons neklausās tevi. Teica, pērc BMW būs jautra. Uz kura pusi tu viņu griezi? Pulksteņu rādītāju versiju. Atpakaļ neiet. Tas laikam nebija labi. Divas šitien vaļā. Abas divas. Poiet te ir vēl viena? Netuši, nav tur. Vai ir? Nu nē, šitā pabeidzās šitā. Pamēģināsim kādu laptopu uztaisīt. Bet redz, kur taču vēl vienas šitas var. Kur? Šitā nē. Nē. Vienkārši ir uzsādusies. Ka nav uzveidusies. Jā, pa šitos pārēc. Sāpis vēl vajag. Puslītrs hēmu gan var tu lītros. Sai! What? Nu, pasties uz skrūvas garumu vajadz. Nu, nocels viens tāds vai nenocels? Bļad, tikai jau bija, ka divu tev jāsaka. Nu, davai, palaid manis, tas nocēšu. Nu, ņem vienu Vai malā! Jo viens pamēģināt. Kačuku patavu. Pateikt. Tāda pēļa. Es tev saku. Stāvēšu kā idiots, es viņam nepalīdzēšu. Viņš taču var pats izdarīt visu. 20 minutes later. Forši. Pieturi, veic pieturi. Pieturi. Nu, vai malā, bļa, es gribu viens pamēģināt. Es viņam teicu, davai apgāžam mašīnu bišķi, nu, lai viss iztec. Nevajag, Žani, viss taču ir iztecējis. Sapratāt? Basēns tur dzīvējā ir. Tas nekā nav. Nekā nav. Es teicu, sagāžam, lai iztek. Da nē, viss ir iztecējis.
puse pa zemi. Tā tie gan jau tikai jābūt, vai ne? Nu, tie ir Tie, te nu, tie. izplūdes. Tie ir normāli. Tas jau nav nevainas. Viņš pat nabaks vai sasvīda. Pasties šitie īstenībā, cik šitie ir tīri. Viņiem pat nav nekāda skoringa, ka viņi būtu deguši. Bet te ir eļļa pūst iekšā. Kad tu blīgi izmet miskastē jau? Nē, kaut kur matvarils. Nē, kur viņi ir? Te viņas nav. Kur tu viņi nokrita? Es nezinu, atceries. Nē, ir. Laikam. Ko? Jā. Pagā apskaties, pa ko... nē, te jau nevar apskatīties. Nu, reku te ir pūsts. Nu, te laikam ir no tā, ka cēla nost. Bet, nu, eļļa sajaukusies. Nu, te jau arī pasties visi šitie Kā kanāli. tu basēni dabūs laukā? Zinājis varētu nestrādāt laikam. Ai, neko. Nu, kā būs, tā būs. Nu, ko jūs raustaties? Nu? Tu filmē?